1. maijā, dažas dienas pirms Latvijas neatkarības deklarācijas 20. gada dienas, augstu valsts apbalvojumu saņēmis jēkabpilietis Valdis Sakars. Sabiedriskais darbinieks, vecākais mazpulka organizācijas vadītājs Latvijā, skolotājs un novadpētnieks Valdis Sakars iecelts par atzinības krusta kavalieri, par mūža ieguldījumu novadpētniecības un jauniešu nacionāla patriotiskās audzināšanas darbā. 1939. Gadā atzinības krustu saņēmis arī viņa tēvs. Valdis Sakars stāsta, ka savā mūžā darbojies 7 jomās – fiziskajā un darba audzināšanā strādājot par pedagogu, aizrāvies ar fotografēšanu un kino, tāpat strādājis par korespondentu un darbojies metodiskā darba un novadpētniecības jomās, kā arī mazpulka organizācijā. 20 gadus Valdis Sakars apguvis un pats mācījis citiem fotografēt. Pateicoties šim vaļaspriekam, pievērsies arī novadpētniecībai. Brauka apkārt fotografē un kaut ko bišķi pierakstu vēl. Es jau fiks puika, lai iet tā. Un te sākām novad pētniecim. Nu, ko jau tur uzfotografēt, par to kaut ko apraksta. Otra lielākā aizraušanās un mūža darbs saistīts ar jauniešiem un mazpulku organizāciju. Mazpulkos nokļuva 1936. Gadā, kad biju Daugavpils skolotāja institūta 3. Klasē. Ne kurs, ne saucās par klasēm, nebija kursi klases. 3. Klasē. Nodibinājām mazpulku, kad nodibinājāmies bijām kādi 40 jaunie kandidāti. Tad mani tūlītās ievēlēja pa saimas vecāko. Bija tālaviešu saime. Mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods. Tā bija mūsu devīze. No 1992. Gada Valdis Sakars bijis Mazpulka rajona padomes sekretārs un vecbiedru kluba vadītājs, bet no 1994. Gada Mazpulka padomnieks. Apzinājām, nu viss mūsu mazpulks, kur jau organizējās, tur mēs bijām klāt un vēlāk pēc pusgada varēja svinīgo solījumu nodot. Nu visbiežāk jau sēļu sētā, ražas skatē rudenī. Tad no visām skolām tie kandidāti, nu 2, 3, 10 dažreiz bija no viena mazpulka. Lielākai mazpulka mums bija sūnas skola. Valdis Sakars sagatavojas arī vairākus manuskriptus jeb mapītes, kā viņš pats tās dēvē, veltītas mazpulkiem, kā arī daudziem saviem līdzgaitniekiem un svarīgiem notikumiem. Pie mapīšu veidošanas Valdis Sakars strādā joprojām savā ikdienā, tāpat kā arī Jēkabpils mazpulcainiem. Lai gan šī jauniešu organizācija mūsdienās esot kļuvusi mazāk populāra, dalībnieku netrūkstot un lai gan mūsdienās jaunieši esot daudz nepieklājīgāki, tomēr ļoti erudīti un zinoši. Ar lepnumu Valdis Sakars stāsta, ka jaunieši ļoti daudz iegūst, darbojoties mazpulcēnos. Pirmkārt jau laiku liederīgi izmanto. Nav jādauzās apkārt un jāgarlaikojās un nezin, ko darīt. Tā ir darbs. Visam gadam ir darbs, un tad tā prieki arī nāk reizē. Gan viens otrs varbūt ik pāris nedēļas, tad, kā saka, ballīti uztaisa savā mājā. Akal citur, kur ir kopējas sanākšanas, akal ir izprieces kādas visādas labas. Un tā pats sev kaut ko iegūst, dažreiz noder visai pat dzīvei. Jāpiemin, ka 88 gadus vecais skolotājs, metodiķis, mācību grāmatu autors, novadpētnieks un sabiedriskais darbinieks 2006. Gadā ieguva arī Jēkabpils goda pilsoņa titulu.